Kopš Evikas Siliņas valdības apstiprināšanas ir pagājuši 9 mēneši, un šī bija viņas pirmā atskaita Saeimai, esot premjeras amatā. Siliņa savā stundu garajā uzrunā informēja gan par to, ko valdībā izdevies panākt, gan nākotnes izaicinājumiem. Jūs varat kliegt, bļaut un raidīt TikTokā sliktus signālus mūsu sabiedrībai, bet es baidos, ka mūsu sabiedrība no tā stiprāka nekļūs. Bet es domāju, parādot skaidru līderību, nebaidoties pieņemt arī grūtus lēmumus, tādas kā par latviešu valodu, tādas kā par jautājums par militāro aizsardzību, es domāju, mēs varam padarīt Latviju stiprāku, kurā katrs ļūtas iekļauts, katrs runā latviešu valodā, un ja viņš vēlas, viņš var brīvi ceļot Eiropā, jo NATO lietu sargs viņu sargā. Koalīcijas partija deputāti izcēla, ka valdība daudz dara mūsu iekšējās un ārējās drošības aizsardzībai. Valdības partija pārstāvja arī sniedz ieskatu par savu ministru paveikto. Ļoti, ļoti daudz lielas lietas tiek darītas visiem kopā, kā tādai kārtīgai stingrai durītai. Sabiedrības vērtējumi par valdību veidos tās darbi. Tie būs lēmumi, kuri tiks pieņemti, nevis tie, par kuriem izskanējušas diskusijas vai izteiktas idejas. Opozīcijas deputāti mudināja valdību risināt jautājumus, kas skar Rail Baltica būvniecību, skolu tīkla sakārtošanu un nabadzības izskaušanu. Ļoti daudz lietas, kā mums jāskatās nākotnē, kā mēs varam darīt labāk. Es negribu kritizēt, ka valstī viss ir slikti. Nē, valstī viss nav slikti, bet katrā ziņā ar tām iespējām, kas ir mūsu rīcībā, mēs varam daudz labāk. Paies mazais laiciņš, kad sabiedrība beidzot attieksies. Ka jūsu solims, ka pēc gada, pēc diviem, būs lielais izrāviens, viņš nenotiks. Pēc deputāta debašu noslēgums Siliņa uzsvēra, ka valdības galvenais uzdevums ir un paliek iekšējā un ārējā drošība, lai drošos apstākļos palīdzētu attīstīt tautsaimniecību. Madara Līcīte, Ingos Graudiņš, Latvijas televīzija.